Šī gada vasarā un domāju, ka tad šīs pasākums būs ilgvaicīgāks un jaudīgāks. Liels paldies visiem, kas sanākuši, uzturiet kontakts ar mums. Ir mums mājaslapa www.antiglobals.org, tur jūs atradīsiet visus kontaktus. Liels paldies visiem, kas atnākuši. Tagad mēs iesniegsim vēstules Rīgas domē un citām instancēm. Tikai pugunskuri vēl pateikšu. Tā ir tam ugunskurs, jā, mieru turam. Visi tautību cilvēki pulcējamies ar pugunskuriem un dievā izdziedām mūsu un jūsu dziesmas. Viens pasākums būs robežos, lieldienas, piemēram, 6. aprīlī. Bet vajadzētu vēl arī 7. maijā noteikti sarīkot, un ir piedāvājums to papilmē man. Paņem mums, papilmē man. Pasākums vajadzētu 7. maijā, pirms 9. maija provokācijām, kara provokācijām, noteikti izveidot karavodi miram, mieram, ja? Karavodi mieram. Tāds arī provokatīvs nosaukums, lai gan krievus, gan latviešus uzrunātu. Un arī tos cilvēkus, kuri ir valodas fašisti, ja? Lai viņi tur sāk tur lekties, tas nekas. Galvenais, ka mēs kopā mīloši visu Latvijā dzīvojošo tautību pārstāvi, tagad dziedāsim pie ugunskuriem, un mēs kāru nepieļausim. Mēs nekad nešausim viens uz otru, jo mēs mīlam viens otru, un mēs dziedam kopā pie ugunskuriem. Un 7. maijā mēs dziedāsim Kazas salā. Tas ir pie Lucavsals mazā saliņa. Būs miera dziesma rituāls. Visi gaidīt. Un visur dziediet, un taisiet ugunskurs lieldienas sakarā. Un piesauciet mieru un Dievu. Lai top! Labdien, es gribu nodot, es represent